Re, viss ēters ir te! Bet emocijas, ka šajās dienās valda labdarības organizācijas Ziedot LV mājā Sēlpils ielā Rīgā, grūti aprakstīt. Tur Latvijā mītošiem Ukraiņu kara bērniem izsniedz palīdzību, kas iegādāta par labdarības maratonā Dod 5 saziedotajiem līdzekļiem. Bērni kā aburti raugās uz jaunajiem telefoniem un datoriem, kas būs neatsverams atbalsts mācībās. Nespējot saprast mācību vielu latviešu skolās, aizvien vairāk Ukraiņu bērnu pārgājuši uz tiešsaistes mācībām savās līdzinējās skolās. Ukrainā. Turpināja Kīnce. Katra saruna beidzas ar apskāvienu. Ukraiņu bērnu mammas ir bezgala pateicīgas par palīdzību, ko var saņemt pateicoties apjomīgajiem Dod 5 ziedojumiem. Daudzi kara dēļ atstājuši mājās gandrīz visu iedzīvi. Nam iz kuhni sakna daža vidna vot eta zareva. No mana virtuves loga ir redzams muitas punkts un robežpunkts. Redzējām tanku rindu, līdz pēdējām neticējām, līdz sākās uzlidojumi. Mēs paņēmām tikai 3-4 maisiņus, mums nebija pat lielo somu. Nebraucām taču atpūsties, mums viss palika tur. Bija dators, tas palika. Man ir viens telefons. Tagad, kad es eju uz darbu, abām meitām atstāju savu telefonu. Viņas mācās attālināti un rindas kārtībā ar to darbojas. Mēs būtu ļoti pateicīgi par jaunu telefonu, ja varētu bērni normāli mācīties un nepārdzīvot par to, ka stundas sākas un nevar pieslēgties. Vispirms Alīna mācās, es tikmēr spēlējos un zīmēju. Tad viņa atdod telefonu un tad es mācos. Потом телефон, потом я опять занимаюсь. Я сейчас устроилась. Es tagad maksimā strādāju, izlieku preces plauktos. Ziedot LV pēc cenu aptaujas iepircis mobilos telefonus un datorus, jo šīs ierīces lūdz katrs trešais bērns, tāpēc Žeņa uzreiz tiek pie telefona. Drīkst, mēs jūs apķersim. Paldies, paldies jums. Pēc katras šādas sarunas Ziedot LV darbiniecēm acīs ir asaras. Ļoti skaists. Tas būs tavs? Mans. Neatdos. Un māsai tad dators būs? Jā. Visemocionālākais brīdis, kad cilvēks saņem šo palīdzību, viņi ir ļoti, ļoti pateicīgi. Un katreiz man ir apskāviens no šiem cilvēkiem. Tā kā, jā, un tas tādas lielas emocijas. Tas jau nav tāds robotu darbs. Sākam ar to, ka viņam vajag mācībām. Gandrīz katram trešajam ir vajadzīgs dators bērnam, lai mācītos Ukrainas skolā. Un man liekas, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo man liekas, mums svarīgāk ir, lai viņi mācās un integrējās Ukrainā. Un lai tad, kad karš beigsies, viņi varētu atgriezties mājās ar izglītību un ar savu identitāti. Es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Protams, ir prasa sociālā palīdzība, ir prasa apģērba, pārtiku. Mammas, kuras lūdz palīdzību, jau atradušas darbu Latvijā. Viņas strādā maskvalificētu darbu un saņem mazu algu, bet nesūdzas. Bez valodas grūti atrast savā arodā darbu. Es esmu ekonomista. Kīvā es biju menedžera. Te strādāju Lido. Mazgāju traukus. Kaut kā mēģinam iztikt. Vajag bērnus barot īrējumu dzīvokli maksājumu komunālos. Pilnīgi viss. Grāmatas ir elektroniskas. Datorā. Abi bērni mācās skolā Kīvā. Sēž telefonos, viss notiek tiešsaistē. Mēs centāmies iet skolā te, bet bija grūti. Matemātika, bioloģija. Viņš 2 mēnešus gāja skolā šeit, bet pārgājām uz savu skolu attālināti. Gribējām atgriezties mājās jau rudenī, bet tur nav nekā, ne apkuris, ne gaismas. Gaidām, kad paliks siltāk. Bet māma Kristīne savai meitiņai Adelīnai lūdz inhalātoru. Bērniņam vēl nav 3 gadu, bet visu laiku ir aizlikts deguntiņš. Tādēļ reti tiek uz dārziņu. Te ir augstāks, paši esam no Mariupoles, tur ir daudz siltāks. Pierodam, bērnam patīk jau sāk runāt latviski, mācāmies kopā skaitīt. Es arī mācos valodu, esmu friziere, ar cilvēkiem taču strādāju. Ziedot LV darbinieki un brīvprātīgie visā Latvijā šobrīd dara visu iespējamo, lai pēc iespējas ātrāk kara bērni saņemtu lūgtās lietas. Šogad labdarības maratonā Dod 5 saziedoti gandrīz 900 000 eiro. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.